Karā Ukrainā redzētais parādījis, cik svarīga ir pretgaisa aizsardzība. Drošībai debesīs pievērsušies arī Baltijas valstu aizsardzības ministri. Parakstīt vienošanās, kas paredz palielināt atbalstu NATO sabiedrotajiem, kuri Baltijas valstu reģionā patrulē gaisa telpā. Ministru vizītē Jēkabpilī līdzsekoja Dinija Miljānova. Vienošanās paredz jaunu izmaksu sadalījumu NATO gaisa telpas patrulēšanas uzņemšanai. Baltijas reģiona gaisa telpas patrulēšana pārsvarā notikusi no Igaunijas un Lietuvas. Latvija līdz šim nav pieteikusies šīs spējas attīstīšanai, uzsvēra ministri. Valstis, kuras veic šo gaisa patrulēšanu, šobrīd cenas ir cēlušās, vairāk gan maksā gan degviela, gan arī visi pārējie pasākumi un ir lūgušas palielināt budžetu. Mēs tam esam piekrituši. Tāpat arī plānots attīstīt Lielvārdes militāro lidlauku. Rekonstrukciju gaida MRI, gaisa bāze Igaunijā. Tāpēc svarīgi būtu, lai gaisa patrulēšana varētu veikt arī no Latvijas. Un kamēr Daugavas labajā krastā attīstīs militāro lidlauku, Lielvārdē Daugavas kreisajā krastā taps Sēlijas poligons. Tā kā tas būs lielākais Baltijas valstīs, divreiz lielāks nekā esošais poligons Ādažos, tajā izteikuši vēlmi trenēties gan igauņi, lietuvieši, gan arī kanādieši. Zeme, kas nepieciešama Sēlijas poligona veidošanai, pārsvarā pieder Latvijas valsts mežiem, un tās ir mazapdzīvotas teritorijas. Igaunijā, piemēram, poligonu paplašināšana ir emocionāli piesātināts jautājums, jo daudz viet iezīmētajās teritorijās joprojām dzīvo cilvēki. Tā atzīmēja kaimiņu valsts aizsardzības ministrs. We see that today's training areas are not enough. Mēs apzināmies, ka ar esošajiem poligoniem nepietiek. Mums jāveido jaunus. Un to mēs darām visās trīs Baltijas valstīs. Un tas viss nepieciešams, lai kopā trenētos. Mēs esam vienojušies paplašināt savu sadarbību militārajās apmācībās. Tāpat lielāku atbalstu Latvijai solījusi arī Kanāda. Kanādieši drīzumā plāno iegādāties jaunus prettanku ieročus, pretdronu sistēmas un tuvās darbības pretgaisa aizsardzības sistēmas, tās vadītājai paplašinātās klātbūtnes kaujas grupai Latvijā. Tam apliecinājumu Ināra Mūrniece guvusi nesenajā vizītē otrpus Atlantijas okeānam. Dinija Ļandava, Māris Justs, Latvijas televīzija.